read that, yeah. But when they walk us next, it's like the customs. Oh, yeah. Daži darbi ir veltījums kādam cilvēkam.
Piemēram, tur pāri pēdējā gleznas stūrī ir video, kas ir veltīgs cilvēkam, kurš sen jau vairs uz mūsu zemes nedzīvo, bet par piemiņu un atmiņu vienam no saviem vecākiem. Cits ir taisījis dāvanu dzimšanas dienā. Daži dāvi, kas ir uzdāvināti, un tad ir viņi besti. Man pie draugiem radīja speciāli šito izstāvi, pēc tam atkal tiks atdot atpakaļ. Internets otrs tāds arī, kas tika kā dāvana taisīts, bet beigās tā mums sanāca kā nu nedari, palika neuzdāvināts, arī tā nedās, ja? Tāpēc tie darbi tiešām ir dažādi grūti, jo viņš izies ar mums salīt tā, lai viņi savā starpā dēļ, bet nu te mēs redzam, ka mums vienākusē vairāk ziedi, tur vairāk kainās, kādu ir izdevies salikt. Kaut kas ir ar āmīšiem, kaut kas bez, pietiekoši krāšņi un poši, un ir forši klipa, kā ka iespēja arī tos darbiņus tā izlikt un pašiem paskatīties. Jo viena lieta, ka viņš top, un tad kaut kur tie ir novietots, un cik viņu neredz, bet ir forši, bet varam arī tā izlikt, lai viens tā vairāk nekā mēs paši. Nu, ko vēl varētu teikt? Darbi, jo, protams, ir daudz vairāk nekā mēs spējam vienā telpā iestikt, tas ir arī fakts, jā, tad gribētos nest un likt visu, kas ir, daudz vairāk, jā, bet, nu, kaut kas jāatstāja mājās, ne visu var izlikt. Darbs ir ieguldīts liels, kāds no autoriem ir atnācis ar to studiju, pilnīgi no nulles ir sācis gleznot, neko nemā, kāds ir mājās jau gleznojis kaut ko jomā, kāds kaut kur varbūt jau mazliet pamācījies, lielākā daļa, ka mums ir tādi iesācē. Bet ir arī, kas mājās strādājas un turpina visādīgi. Nu, apmēram viss, jā. Pārējais arī tikai vizuālais. Skatīt no balī, ko tu daudz runāti vairs, jā. Nu, tā. Tad arī atklājā. Paldies autoriem, ka vispār ir atnesuši, jo tas arī nav tā tik vienkārši, jā. Bieži jau ir tā, ka liekas bez rāmīša nevar nest, ir darbi, kuriem nevajag rāmi, tādi, kuriem baigi prasās, un tad tur skrien pēdējā brīdī to rāmu pasūt un gaidu vai paspēs, ja? Bet paldies metenēm, ka tie darbi viņi ar atnesi, jo atnesi ir tikai kaut kāda pirktā daļa no visiem autoriem, kas vispār, ko mēs rakstījām, kur tad ir mājās un ir forši, ja? Bet tas arī nav tā, ka tur būtu laiks un gribēšana, mēs no sietam rāmēm, tad, ja? Paldies meitenēm, nu, viss, nu, tas ir arī viss. Varbūt vēl kāds nav tā arī ir kaut ko pateikt? Mārīnas, jā, viesas vārdas. Es jau pagaistu, viss jau pakāst. Jā, es jau runā. Jā, kā tā, tas pašanā. Tā, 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 t
совершенно не умею рисовать. И дали мне цветочек рисовать. Я даже не знала, с чего вообще начать на картонке. Но Тереза меня вселила не только вот как бы показала прием, но она вселила в меня вот эту вот смелость. Смелость рисковать, рисовать новое, новое. И я ей благодарна очень за то, что вот она открыла мне такое интересное хобби рисования, которое такое равновесие в жизнь приносит. И когда я рисую, я забываю о проблемах, обо всем. Вот это просто такой дар. Вот спасибо тебе огромное. Украсила мою жизнь. Наталья, mums poši ir klēt. Vēl viens autors mums mazliet viņa vēlāk atnācās. Я тоже буду вас благодарить за то, что вы приняли меня уверенность. Ну, правда, я еще до сих пор не. Главное. Я вообще в шоке, что я Ну, я, например, сейчас даже автор, то есть я сенат на кога, да, не дивился, не постигай на эссе. Да, я как бы так. Никогда не отдавал. Да. Ну, я благодарна, потому что потихонечку для этого новые знания и новые знания. Ну, я сейчас. Ну, выставка. Я, если бы.